Labvakar, mūsu cienītie radio Merkurs klausītāji un klausītājs. Kā katru ceturtdienas vakaru, mums radio Merkurs ēterā šodien atkal raidījums politika uz skatūs un aizkulisēs. Nu, tā kā mums atkal ir ļoti daudz darba un problēmas, tad mēs izmantojam gadījumu, kā varam nolasīt Valda Šteina pārdomas un rakstu par notikumiem pirms 25 gadiem. Jo, atcerieties iepriekš, ko es lasīju, tas bija par šo modevību, par šiem te mītiem, par tautas fronti, kā tur tika veidots un kā tur viss notikās. Tad tur ir vēl daudzas detaļas, kuras Valdis Šteins ir uzrakstījis klāt vēl, papildinājis tam, un šis ir raksts, kuru Valdim, tā teikt, nepieņēma publicēšanai, jo tur ir, teikšu, ka diezgan tā, nu, nepatīkamas lietas aprakstītas. Bet, nu, ko mums te daudz diskutēt, es izmantoju to gadījumu, nolasīšu, ko tad Valdis mums ir uzrakstījis. Tēma ir, virsraksts šim te rakstam ir 25 gadi pa apli lejupējošā spirālē. Nu, šie 25 gadi ir tāpēc, ka 1990. Gada 21. Aprilī, nu, šodien, ir, lūk, 23. aprils, vai, un pirms 25 gadiem notikās Vislatvijas tautas deputāta sapulce, atcerieties, Daugavas stadionā, un tas bija ļoti nemazsvarīgs gadījums. Nu, šeit Valdis par to raksta, kā vajadzēja būt, bet kā īstenībā notikās. Un tātad. Šogad Latvijā ir apaļu gadskārtu virtene kopš vairākiem vēsturiskiem notikumiem, kuri ir pagriezuši mūsu vēsturisko likteni. Ruskije, tas ir tā valdes sauc Krievs, īstā vārdā, saka, suģba nosnie, tas ir, nu, tādi, nu, kas nosaka likteni. Tie nav fatāli, bet tautai tie ir likteņi pagriezieni, turklāt tie visi risinājās 1990. Gada pavasarī. Pirmkārt, jau notika LPSR augstākās padomes vēlēšanas 18. Martā. Tajās bija jāuzvar Latvijas tautas frontei, bet Latvijas tautas fronte tajās neuzvarēja. Uzvarēja Latvijas komunistiskā partija LKP. Otrkārt, Latvijas Republikas augstākās padomes konstituēšanās un darbības uzsākšana 4. Maija Republikas dibināšana. Treškārt, Pilsoņu kongresa, Pilsoņu parlamenta konstituēšanās un darbības uzsākšana. Un ceturtkārt, ko jau es minēju, šī Vislatvijas tautas deputātu sapulce 1990. Gada 21. Aprilī. Tātad no 18. Marta līdz 4. Maijam šeit Latvijā faktiski notikās visas šīs galvenās lietas, kas noteica mūsu dzīvi lūk šajos 25. Gados. Nu, tur vēl bija sīks detaļas. Par tām Valdis šeit arī uzrakstīs ir. Tātad, bet pirms sniedzam ieskatu šajā notikumu spektrā, tad paskatīsimies, kur mēs esam nonākuši šo 25 gadu laikā un kādā Latvijā dzīvojam. Mana atbilde, tas ir Valdis Šteina atbilde, ir, esam veikuši vienu lielu apli lejup ejošā spirālē. Man jāsaka, ka Dantes Beatrice mūs uz debesu valstību neved, bet gan ar pātrinājumu ēm uz tautas nebūtību. Latvijas varturi un varneši ir sekmīgi izvadījuši latviešu tautu no vienas PSRS impērijas uz otru Eiropas federācijas impēriju, izveidojot Latvijā jaunu sabiedrisko iekārtu – demonkrātiju. No diviem vārdiem – demoni un krātija, demonkrātiju.
Brīvības piemineklu nomainot ar virtuālu pieminekli zelta teļam pēdiņās. Mūsu tēvzemi nozagusi saujiņa politikāņi saorganizēt tas politbrigādes ar komisāru priekšgalā un viņu uzturētāji. Ja 1990. Gads bija lielo cerību gads un to raksturoja sapnis par laimīgo nākotni, kura nāks ar jaunām iespējām, un beidzot sāksim dzīvot savā valstī un būsim paši saimnieki savā zemē. Tauta gaidī, ka teju notiks desovietizācija, dekolonizācija, deokupācija un lustrācija. Bet nekas tam līdzīgs nenotika. Un tagad, 2015. Gadā, varam konstatēt, ka neviens no šiem brīvās valsts nosacījumiem nav realizēts. Vēl vairāk, tauta ir piesmieta, esam iekšēji okupēti no varturu un varnešu puses. Tautas kopmantu kompradori iztirgo investoriem izlaupītājiem. Pret tautu no valsts aparāta un Briseles administrācijas puses ir izvērts fiskālais karš. Iestājušies Opričņinas laiki. Nu, par Opričņinu jūs esat dzirdējuši. Tas, ko Ivans Bargais sev izveidoja Opričņikus, tas ir šos nodevu meslu nodokļu ievācējus. Latvijā notiek masveida zemniecības likvidēšana. Viņu viensētu un zemju ekspropriācija. Sociālistiskās dzimtbūšanas vietā radīta modernā verdzība pēdiņās. Ja pēc Latvijas okupācijas no Austrumu impērijas puses desmitiem tūkstošu latvieši tika izsūtīti uz vergu nometnēm Sibīrijā, tad tagad mērķtiecīgi radītu apstākļu dēļ simtiem tūkstošu latviešu ir paši deportējušies par eirovergiem uz jauno Sibīriju. Sabiedrības tikumības vietā radītas gešeft gara attiecības visās dzīves spērās, pat augstskolas pārvēršot par lielveikaliem. Kultūru Latvijā mēra gramos un mākslu melnos kvadrātos pēdiņās. Izglītībā valda piedestāls, tas ir karierisms, un vergu matrice. Tautsaimniecības vietā radīta valsts ēnu ekonomika. Latvija pārvērsta par stacionārā bandīta valsti, tas ir starptautisks termins. Latvija nav partiju valsts, kā daudzi apgalvo. Jā, vienas partijas varas monopolu Latvijā nomainīja grupējumu, tas ir politbrigāžu varas monopols, daudz komandu ilūzija. Nē, mums nav reālā dzīvē daudzpartijas sistēma. Tā ir fikcija. Tā pastāv tikai kā butaforija. Poķomkina sāģa acu aizmālēšanai pasaules sabiedrības acīs. Pieminētās politbrigādes, tā ir saujiņa politiķu, politikāņu pareizāk sakot, kuri kā verguzraugi izpilda patieso vergturu pavēles, kuri uztur šīs brigādes. Valsti pārvalda antikonstitucionāls veidojums, politisks kartelis, kura neleģitīmo politbrigāžu koalīcijas padomu jau nomainīs boļševiku, tas vairākumnieku sen izgudrotā trojka. Valsti pārvalda pret tautu vērts režīms, R režīmam ar lielo burtu. Tālūk, es īsumā raksturoju esošo situāciju valstī, bet lai saprastu, kā tas varēja notikt, mums jāatgriežas pagātnē pirms 25 gadiem. Skatoties uz notikumiem, kuri toreiz risinājās, esmu nonācis pie secinājuma, ka tas viss bija viens liels, kā tagad saka, biznesa projekts, kuru nosauca par lielo projektu. Algoritms ļoti vienkārši, kā viss ģeniālais. Nākamo revolucionāru pēdiņās kadru atlase vietējās un ārzemju jaunās aģentūras tīkla, tas ir konspiratīvā karaspēka, izveidošana,
vecās norakšana, nevajadzīgo izmešana melnos maisos kā atkritumus. Tālāk jau dziedošā, jeb samta, jeb krāsainā, jeb puķainā revolūcija, vispēdiņās, kā gribiet. Varas pārņemšana ar jaunajiem kadriem, lozungu un sarkanā stūrīša pēdiņās pārkrāsošana. Sarkano ikonu nomaiņa ar jūdeo-hristiešu melnsvārču un liberālistu plikņu ikonām. Tālākā tautas kopmantas kriminālā privatizēšana, faktiski prihvatizācija, un pašas tautas pauperizācija, tas ir novešana nabadzībā. Rezultāts bija tāds, ka vecā nomenklatūra ar tās mantiniekiem pārauga mūžam badīgajā kleptokrātijā. Padomi laikos starp partijas nomenklatūru un tautu pastāvēja aiza. Tikai tagad tās izmēri paplašinājās. 1990. Gada vēlēšanas organizēja gan Latvijas Tautas fronte, gan Latvijas komunistiskās partijas centrāla komiteja, gan Latvijas PSR augstākā padome, gan Kremlis, tas ir PSKP centrāla komiteja. Turklāt vispārējā valsts drošības komitejas un GIP, jeb krieviski to sauc pa GRU, galvenā izlūkošanas, militārās izlūkošanas pārvaldes uzraudzībā. Lai gan vēlēšanas notika 18. martā, tas ir 1990. Gadā, jaunā augstākā padoma sanāca tikai 3. maijā. Es uzskatu, tas ir valdes teņus, ka šī acīm redzot Maskavas diktētā vilcināšanās bija pirmā lielā nodevība gan pret latviešu tautu, gan toreiz pret Lietuvu un Igauniju. It sevišķi pret Lietuvu, jo Lietuvas augstākās padomes aktu par Lietuvas valsts neatkarības atjaunošanu pieņēma 1990. Gada 11. Martā. Visas sankcijas gāzās tikai pār Lietuvu. Bet Latvijas politiķi siltos krēslos vien noskatījās, kā tā tiek plosīta. Igaunijas jaunā augstākā padoma pasludināja pārejas periodu uz neatkarību jau 1990. Gada 30. Martā, bet kļūdu izlaboja 8. Maijā, kad pārdēvēja Igaunijas PSR par Igaunijas republiku, bet 1992. Gada konstitūcijā par Igaunijas brīvvalsti Vabarik. Kā viņi igauniski sauc. Igaunija nav republika, nu kā Latvija, jau no šī laika. Otra sava veida nodevība, kur es toreiz uztvēru tieši kā nodevību, bija tā, ka mēs pasludinājām pārejas periodu uz neatkarību. Kā tas varēja notikt? Pirmkārt, vairākā skaidrs, kā augstākās padomes sēdes datums bija jāsaskaņo ar Maskavu un bez tās akcepta nekas nevarēja notikt. Otrkārt, redzēdami, ka reformu komunistiem, tas ir Gorbačoviešiem, un viņu līdzskrējajiem, bezparteiskajiem komunistiem, līdzkomunistiem, ir pārsvars pār melniem komunistiem, nu tas ir par tiem riktīgajiem vecajiem, 18. Marta vēlēšanās. Jau nākošajā dienā, 1990. Gada 19. Martā, vecais Latvijas padomes sociālisko republikas augstākās padomes prezidijs apstiprināja 12 cilvēku delegāciju. Tas ir pārbaudītus kristāli dzidrus komunistus – Jāni Vagri, Anatoliju Gorbunovu, Mauriku Wolfsonu, Jāni Lucānu, Vilni Bresi, Ilmāru Bišeru, Jāni Peteru, Poču un Eizānu un citus vēl sarunām ar PSRS par Latvijas ekonomiskās un politiskās suverenitātes paplašināšanu. Lēmums par šādu braukšanu uz Maskavu, turklāt ar tieši šādu tematiku, bija pieņemts LPSR augstākās padomes prezidija lēmumā jau 1990. Gada 2. Martā. Tas nozīmē, ka brauciens uz Maskavu bija jau vispār pieņemts pirms šīm jaunajām augstākās padomes vēlēšanām, bet 19. Martā viņi tikai precizēja delegācijas sastāvu.
Tātad ar šīm 18. Marta vēlēšanām jaunajai augstākai padomei vajadzēja tikai apstiprināt jau iepriekšējās vienošanās, ja pareizāk sakot, Maskavas instrukcijas. Mēs gājām pa Maskavā labi nospraustu taku, domāju, PSKPCK sekretāra Aleksandra Jakovļeva vadībā. Viņa projekts, kā to parādīja prakse, bieži atšķīrās no Gorbačova iedomātā attīstītā sociālisma projekta zem vienas segas. Kā vienmēr, ļoti svarīgs jautājums bija kadri. Augstākās padomes deputātu kandidātu atlas iesākās labu laiku pirms vēlēšanām. Kompartijai bija ārkārtīgi svarīgi, kuri cilvēki vadīs Latvijas tautas fronti, tātad gatavos savu kandidātu sarakstu vēlēšanām. Latvijā bija skaidrs, ka komunistu iekšējā kariņā ir uzvarējuši reformu komunisti un līdz komunisti, bet nacionālisti un melnie komunisti, tas ir vecie, ir mazākumā. Reformu komunisti pamatoti uzskatīja, ka esošajā situācijā nacionālisti noteikti viņus atbalstīs, jo cits izvēles vienkārši viņiem nebūs. Tā tas arī notika. Atcerēsimies, ka šajā laikā sekmīgi bija notikušas Latvijas Republikas pilsoņu parlamenta, tas ir pilsoņu kongresa, vēlēšanas. Bet reformu komunisti labi zināja, ka pilsoņu kongresa vadībā pārsvarā ir viņu un Valsts drošības komitejas vadīti cilvēki, kādēļ pilsoņu kongresa neuzdrošināsies pasludināt neatkarīgu Latviju. Kaut gan to vajadzēja izdarīt, un tā tomēr bija nodevība, ka to neizdarīja. Atcerieties, pilsoņu kongresam arī 25 gadu jubilēja būs tūlīt pēc divām nedēļām, 29. 30. aprīlī, tur tas lielais kongress notikās. Kā tas varēja notikt, ka pie varas nāca reformu komunisti? Jāsaka, ka manis paša, tas ir Valda Šteina, 1988. Gadā organizētā Latvijas tautas fronte, ja vairs neeksistēja, bet bija praktiski izveidota jaunā Latvijas tautas fronte ar jaunu iesaukumu Latvijas tautas fronts rindās un jaunu vadību. Atcerieties, ka Pēteri Laķi un Enziņu ievēlēja. Abus divus universitātes partijas sekretārus, viens ideoloģiskais. Latvijas tautas fronte 1989. Gada rudenī apvērsuma veidā, tas ir Latvijas tautas fronts otrajā kongresā, varu bija uzurpējuši ar centra jau iepriekš sastādītiem kongresa delegātu sarakstiem. Komunisti un Valsts drošības komitejas visdažādākās uzticamības pakāpes cilvēki, kuri tad arī dzen veidoja nākamo deputātu kandidātu kontingentu. Viņu arhisvarīgākais uzdevums bija komunistiskās nomenklatūras varas politiskās un saimnieciskās kontinuitātes noorganizēšana, neatkarīgi no tā, kā sauksies jaunās varas struktūras un cik lieli auseklīši būs zvaigznes vietā jānēsā. Atcerieties, kā Dainis Īvāns pēkšņi atteicās tur un kā Skalniet parādījās, tātad augstākās padomes vēlēšanās 18. Martā 1990. Gadā notika Latvijas tautas fronts uzurpātora lielā piecinieka pēdiņās. Tas ir viņu paša nosaukums, jo Sandru Kalniet viņi neskaitīja šajā pieciniekā, kā viņi paši teica, rangs esot par zemu un vēlāk pats deputātu kandidātos neielika. Virsvadībā. Tas ir šī lielā uzurpātora, lielā piecinieka virsvadībā. Viņi ar saviem augstajiem konsultantiem attiecīgi organizēja kandidātus visos vēlēšana apgabalos. Tajos vēlēšana apgabalos, kuros kandidēja no Kompartijas un Valsts drošības komitejas neatkarīgi deputāti, kā piemēram Eduards Berklaus un Valdis Steins, viņi nolika pretī otru Latvijas tautas fronts kandidātu un izveidoja ikdienas izsekošanu. Toties sevi uzticamiem biedriem pret kandidāti netika nolikti.
kā vēlāk izrādījās, tad kaut cik neatkarīgi no kompartijas un valsts drošības komitejas struktūra bija tikai 24 augstākās padomes deputāti. To labi parādīja vairāki balsojumi, kuri skāra komunistus un čekistus, kuri neskatoties uz komunistu radīto filtru, bija iekļuvuši deputātos. Visur tiek propagandēts, ka Latvijas tautas fronta uzvarēja augstākās padomes vēlēšanās. Nē, tā nav taisnība, tas ir mīts. Latvijas tautas fronta iegū demokrātisko mazākumu, kuru ar Latvijas lauksamniecības savienības komunistu un dažu neatkarīgo komunistu palīdzību varēja pārvērst par demokrātisko vairākumu un pārdēvēties par Latvijas tautas frontes frakciju. Tā arī radās mīts par Latvijas tautas frontes uzvaru. Vēlāk daļa no pieminētiem 24 Latvijas tautas frontes frakcijas deputātiem nevarēdami noskatīties, kā valsts tiek nozakta, izveidoja savu Latvijas tautas frontes satversmes frakciju, kuru komunistiem beigu beigās izdevās izkliedēt ar draudiem un kukuļiem. Tas ir vietām Latvijas ceļa sarakstā un citiem varnešu augstiem posteņiem. Ko nozīmē Latvijas tautas frontes deputāta kandidāts, vēlāk deputāts? Latvijas tautas frontes deputāti faktiski iedalījās vairākās striktās kategorijās, kuras pēc tam visi centās neuzsvērt un aizmirst pētiņās. Pirmie bija patiesi Latvijas tautas frontes un Latvijas nacionālās neatkarības kustības, tas LNNK, organizētāji un Latvijas tautas frontes darboņi. 17 biedri, starp kuriem arī bija valsts drošības komitejas censoņi. Bet starp viņiem bija arī dažs labs nepiesūtītais, patiesi brīvprātīgais komunists un čekists. Tādi arī bija, lai gan saka, ka no tās organizācijas nevar izstāties. Otrie bija Latvijas komunistiskās partijas un valsts drošības komitejas iesūtītie Latvijas tautas fronts jaunbiedri. Trešie uzaicinātie kļūt par jaunbiedriem, faktiski uzaicināt par deputātiem uz mīkstiem krēsliem, ja tikai bez ierunām pārstāvēs jaunās Latvijas tautas frontes vadības intereses, ko arī dzen viņi, aizmirstot sirdsapziņu, pēc tam sulainiski darīja, sekodami Latvijas tautas fronts frakcijas vadītāji īkšķim. Dažs labs no viņiem, līdz tam varbūt tā parādi, jo bija dzirdējis, ka tāda Latvijas tautas fronta pastāv. Ceturtā lielā grupa faktiski nemaz nebija Latvijas tautas fronts biedri, bet jau pieminētās Latvijas lauksaimnieku savienības, tas ir LLS biedri, 22 deputāti. Lielākoties kolhozu priekšsēdētāji, kā mēs toreiz saucām, sarkanie baroni pēdiņās. Neaizmirsīsim, ka Latvijas lauksaimniecības savienība Alberta Kaula vadībā faktiski gribēja dibināt savu liels lauksaimnieku tautas fronti. Piektā lielā grupa bija tā saucamie bezparteiskie komunisti, jeb inversie redīsi, kā es viņus toreiz, tas ir Steinsvalds tajos laikos, saucu no ārpuses balts, bet kad pakasa, tad iekšā sarkans. Atcerieties, bija arī otrādie, kura ārpusē bija sarkans, bet iekšā dvēselē, kas tomēr nebija komunists, bet šie lūk bija šie inversie redīsi. Ārpusē balts, bet kad pakasa, tad iekšā sarkans. Oficiāli skaitījās, ka šo bezparteisko bija 66 deputāti, bet ja no tiem atņemtu tos komunistus, kuri bija savu biedru karti nolikuši pēdējā gada laikā, un bezparteiskos ar braukšanas atļaujām uz kapitālistiskām ārvalstīm, jeb viesdnījus, tad viņu skaits līdz patiesi bezparteiskiem saruks līdz dažiem cilvēkiem. Starp Latvijas tautas fronts biedriem bija 20 lielkomunisti,
tie bija nomenklatūras komunisti. No padomju varas iestāžu nomenklatūras. Un 10 komunistiskās partijas augsta ranga nomenklatūras funkcionāri. Pēc Latvijas komunistiskās partijas centrāla komitejas sekretāra, PSRS televīzijas un radio komitejas priekšsēdētāja vietnieka ārvalstu lietās, Ivara Ķezbera rakstītā. Tad Latvijas tautas fronts augstākajā vadībā bija 6 augsta ranga čekisti, kuriem pēc viņu domām jau nu gan esot vajadzējis prasties un atteikties no tā deputāta mandāta. Bet tajā pašā laikā viņš pats bija radījis savu Ķezber komandu pēdiņās parlamentā un ārpus tā. Tāds bija deputātu sastāvs. Tad kurš varēja prognozēt, kā šis raibais komplekts, raibums uzvedīsies? Neviens nevarēja pateikt, kā viņi ir iebiedēti, ietekmēti, šantažēti. Neviens nevarēja to zināt. Ja nu vienīgi Valsts drošības komitejas un Latvijas komunistiskās partijas centrāla komitejas kabinetos, toreiz 4. Maija liktenis nebija prognozējums vai nobalsos par neatkarību, kaut vai pārējais formā. Atcerieties, kā cilvēki skaitīja balsis pret ārā stāvošais pūlis pie šīs augstākās padomas mājas, ja, uzgavilēja katram, aplaudēja, kas bija par. Un tātad, vai nobalsos par neatkarību, kaut vai pārējais formā. Rakstot par to laiku, mēs nevaram nepieminēt slaveno Ķezberistānas lielā projekta galveno ideoloģisko kadru kalvi. Viņu kompartijas smadzeņu centrs, centrāla komitejas, partijas vēstures institūtu ar tā direktori Eļzīle un pirmrindniekiem Mārtiņš Virsis, Blūzma, Ilga Grava Gore Kreituse, Pelkaus, tāpat arī kompartijas ideoloģiskā krejuma ļaudis no Latvijas Valsts Universitātes PSKP vēstures katedras, Beika, Stranga un citi. Latvijas Valsts Universitātes marksismu, ļeņinismu, zinātniskā komunismu un citu augstskolu ideoloģiskajām katedrām, piemēram, Enziņš, Pēteris Laķis, Indulis, Bērziņš, Zunda, Dribins, Niedre, Žagars un Riekstiņš un daudzi citi. Protams, arī Latvijas komunistiskās partijas centrāla komitejas funkcionārus Ojāru Kehri, Ojāru Skudr, Māris Gulbis un citi. Ko vien bija vērts LPSR, Zinātņu akadēmijas vēsturnieks, Karaļūns ar saviem aspirantiem. Viņš vēl 1988. Gadā plaši aprakstīja deportāciju nepieciešamību un sniedza plašu pamatojumu. Skatiet, 3 brošūras Latvijas likteņu gadi, 1., 2., 3. Visi viņi un vēl daudzi citi veidoja sarkanā un prihvatizētā kapitāla ideoloģisko nodrošinājumu un pēcsecības tiesusko noformējumu. Tas ir lielā projekta realizācija Latvijā. Daļa no pieminētajiem kļuva par augstākās padomes deputātiem. Daļa tika izvietoti ministrijās. Daļa masu informācijas, jeb es saucu manipulācijas, masu manipulācijas līdzekļos. Daļa citās politiskās un sabiedriskās organizācijās, kuras vajadzēja pārņemt vai uzspridzināt pēdiņās no iekšpuses, vai vienkārši uzturēt kā rezerves variantu. Tagad atbilde uz jautājumu. Kāpēc tika pasludināts pārējais periods? Slēpjas ne tikai Maskavas instrukcijās, bet tieši šajā kadru atlasē. Lai arī tas bija toreizējais latviešu intelektuālais zieds, un tādu parlamentu vēsture vairāk nav piedzīvojusi, tur Trusīšu pēdiņās atkal skaits bija tik liels, ka ne tikai pavēles dēļ, bet arī aiz bailēm nobalsoja par pārejas periodu. Citas atbildes man nav, tas ir Valdim Šteinam.
Mani, protams, sastādīšo deklarācijas tekstu nejauši pētiņās atkal neuzaicināja. Bet no Vācijas pieaicinātais jurists Egils Levits nostājās tūlītējas neatkarības pasludināšanas pozīcijās. Bet arī viņš ar dažiem domu biedriem nevarēja noturēt prasību par šo pilnīgo neatkarību. Reformu komunisti ar demokrātisko vairākumu piespieda pieņemt šo pārejas periodu. Bailes tika sauktas par reālu politiku un par Gorbačova laivas pēdiņās nešūpošanu. Es vienmēr arī jau toreiz teicu, ka neesmu vienā laivā ar Gorbačovu. Kā jau iepriekš esmu rakstījis, un neviens Latvijas tautas frontes domes biedrs negrib to atcerēties. Bet visi to zina, ka lielkomunists un čekists Mauriks Wulfsons, viņa valsts drošības komitejas segvārds ir Vilks, atbrauc no Maskavas pēc tikšanās Kremlī ar PSKP ģenerālsekretāru Mihailu Gorbačovu, un tarpat vai 3 stundas mums skaloja smadzenes. Ka Latvijai sasniegt neatkarību ir tas pats, kas dūlajam daukam apvāršni. Šis lūk ir citāts no viņa, no Maurika Wulfsona runas pēc šīs atbraukšanas no Maskavas. Kopumā vērtējot pārēju no LPSR augstākās padomes uz Latvijas Republikas augstāko padomi, nekādu lielu kolīziju nebija. Daudz ko jau bija izdarījusi iepriekšējā LPSR augstākā padome. Tas bija likums par latviešu valodu. Atcerieties, mēs bijām priecīgi par katru, kaut vai tur punktiņu, komatiņu, par katru vārdu, kas it kā mūs tuvināja šai brīvībai un šai uzelpai. Tad vēl bez šīs latviešu valodas, arī sarkanā karoga, ģerboņa un himnas atjaunošana. Bet īstenībā šis projekts varēja arī izjūkt. Un tagad mēs varbūt dzīvotu paplašinātas suverenitātes apstākļos Lielajā Krievijā, kuru laipni Maskava piedāvāja. Nu, kas tad notika pēc būtības? Atbilde. Nosaukumu transformācija. Tas lūk notika pēc būtības. Notika padomju varas un komunistu varas glābšana un saglabāšana līdz šai dienai pagizni un masoņu simbolus aizvietojot ar kristiešu krustiem pēc ļoti labi priekšā uzrakstītas un saskaņotas procedūras. Valsts, proti tautas kopi īpašo pārvēršana par nomenklatūras īpašumu, kas beidzās ar totālu valsts nozakšanu, gan garīgi, gan fiziski, turklāt realizējot latviešu vēsturē vismasveidīgāko iedzīvotāju pašdeportāciju. Varas paturēšana bez kautrēšanās tika nosaukta par kontinuitātes doktrīnu. Droši paliek droši, pat ieliekot to satversmē. Mani vienmēr ir pārsteidzis, ka lielkomunisti pēc 20. Gadu masveidas lepkavībām izmainīja ļeņinisko, tiesisko pēdiņās stilu un visu centās likumiskot. Visur apakšā bija jābūt pierādījumiem, vienalga cik varmācīgi iegūtiem vai viltotiem, bet visur apakšā bija sagatavots likums, dekrēts, instrukcija. Viss vienmēr notika tā, kā bija mācījis lielais inkvizītors Višinskis. Atcerieties, bijušais PSRS, Krievijas ģenerālprokurors, kurš šeit ieradās 40. Gada 17. Jūnijā. Nevis pēc Ul Jana, tas ir Ļeņina Uļānova, telegrāfa pavēles par nošaušanu vai pakāršanu. Padomi varai bija jāturpinās, un tas arī tika noveidots. Likumīgi pēc pašu uzrakstītiem likumiem. Ja kāds vecais likums nederēja, tad to vienkārši izmet papīra grozā un uzrakstīja jaunu.
pēc sava auguma piegrieztu pēdiņās. Vēlāk pat satversmi un civilu likumu sev piegrieza atkal pēdiņās. Tieši tāpēc viņi vienmēr runā par tiesisku valsti, bet tiesiskuma normas nosaka viņi paši. Jāatceras arī tas, ka visa likumdošana un kadru politika atradās Padomju Savienības komunistiskās partijas politbiroja rokās un jebkuru nomenklatūras pārbīdi Kremlī bija jāsaskaņo. Jāatceras arī tas, ka Latvijas komunistiskās partijas ideoloģiskais sekretārs, tas ir Anatolijs Gorbunovs, faktiski komandēja Valsts drošības komiteju. Valsts drošības komiteja bija tas izpildu orgāns tikai, bet komandas deva un kontrolēja Latvijas kompartijas centrālu komitejas ideoloģiskais sekretārs. Protams, viņiem bija savu priekšniecību Maskavā un sava autonomija Latvijā, bet Valsts drošības komiteja bija ideoloģiskā sekretāra ierocis un informācijas avots. Tieši tāpēc 1987. Gadā jau par Latvijas komunistiskās partijas centrālu komitejas ideoloģisko sekretāru ar Padomju Savienības komunistiskās partijas politbiroja akceptu bija iecelts Anatolijs Gorbunovs kā uzticams ļiņinieks un marksists. 1987. Gadā Anatolijs Gorbunovs rakstīja. Katra mākslas parādība, katra rakstnieka daļrade ir jāredz un jāvērtē konkrētā vēsturiskā, kultūrpolitiskā, kultūrideoloģiskā kontekstā. Galvenais šeit ir un paliek kritēriji stingra marksistiska pozīcija. Tieši viņš, kā politbirojam uzticams komunists, personīgi esot vadījis 1987. Gadā demonstrācijas izkliedēšanu, jeb iztrenkāšanu no slepenā kabineta virs veikala orbīta pie brības pieminekļa tajā stūrī. Bet vēlāk, 1987. Gadā Gorbunovs rakstīja, es gribu pieminēt bēdīgi slavenos notikumus 23. Augustā, kā arī iespējamās akcijas 18. Novembrī. Atcerieties, kā Miliči sargāja kādas tur dubult rindas slēgtas bija pie brības pieminekļa. Vai tā nav kauna lieta, ka pāris ārzemju radiostaciju musināšanas dēļ mēs sev esam radījuši nepatikšanas, kuru dēļ pat jāsarkst pasaules sabiedrības acu priekšā. Tas bija Gorbunov citāts. Tieši tāpat šodien tiek rakstīts par karavīru atceres dienu 16. Martā 2015. Gadā. Tikai raksta to jau citi sekretāri, varas mantinieki. Esam nogājuši pa apli. Tātad, nonācam līdz 21. aprilim 1990. Gadā. Tas ir Vislatvijas tautas deputātu sapulces sasaukšana. Latvijas tautas fronts domes valde 1990. Gada 4. Aprīļa sēdē nolēma ar Latvijas komunistiskās partijas centrālu komitejas atbalstu sasaukt Vislatvijas tautas deputātu sapulci. Savukārt, Latvijas PSR augstākās padomes prezidijas savā 16. Aprīļa sapulcē nolēma atbalstīt šo Vislatvijas tautas deputātu sapulci un par koordinātoru norīkoja savu, tas ir Latvijas kompartijas, sekretāru Daudišu. Bet par programmas saturu atbildīgo nozīmēja Latvijas Valsts universitātes partijas komitejas ideoloģisko sekretāru Pēteri Laķi. Tātad pasākumam vajadzēja noritēt, un tas arī dzen noritēja LPSR augstākās padomes prezidiju uzraudzībā. Tātad ar pilnīgu Maskavas atbalstu. Bet lai arī kā, tas bija sākums jaunajam varas formātam. Daži mani kolēģi uzskatīja un uzskata,
ka Vislatvijas tautas deputātu sapulce 21. aprīlī bija tukšs, bezjēdzīgas propagandas izgājiens. Latvijas tautas fronte taču esot vēlēšanās uzvarējusi. Kam tas esot vajadzīgs? Kam vajadzīga šī izrāde? Es tas Valdšteins, toreiz biju un vēl aizvien esmu citās domās. Labi apzinoties, ka LPSR augstākās padomes prezidijas pieņēma lēmumu par šādas Vislatvijas tautas deputātu sapulces sasaukšanu. Sapulcei tomēr bija tautas sagatavošanas nozīme, neatkarības idejas propagandas loma. Vēlreiz jāsaka, ka Latvijas tautas fronte nebija vēlēšanās uzvarējusi, tāpēc neko vēl nevarēja zināt, kam klausīs jaunievēlētie deputāti. Pat ja Gorbačovieši aicinātu balsot par pārejas periodu uz neatkarību, nevarēja zināt, kā uzvedīsies visi šie esošie un bijušie līdzkomunisti, mazkomunisti un lielkomunisti, gaišie un melnie komunisti. Nevarēja zināt, kā un kurš iepriekš, kā augstāk rakstīju, bija apstrādāts pēdiņās. Kā tauta saka, nekas nebija zvanīts kapos. Pat ja augstākās padomes deputāti nenobalsotu par neatkarību, tad Vislatvijas tautas deputātu sapulce būtu par to nobalsojusi, un man tas toreiz likās ļoti svarīgi. Tas, ka komunisti runāja par neatkarību, bija kaut kas prātam neaptverams. Un tieši tāpēc es domāju, ka šī Vislatvijas tautas deputātu sapulce 25 gadu atceres dienā ir ļoti svarīga vēsturiska notikuma atcere. Nevis kaut kāds propagandas vai sentimenta šovs vai komunistu spalvas podrināšana. Es saprotu, ka vietējo padomi deputātiem nebija dots tāds tautas mandāts, bet formāli viņi it kā pārstāvēja tautu. Vismaz pašu komunisti izpratnē. Un ja viņi nobalsos par valsts neatkarību, to varēs uzskatīt arī par sava veida tautas referendumu. Neaizmirsīsim, ka Latvijas PSR augstākās padomes prezidijas viņiem bija to atļāvis izvest dzīvē. Daugavas stadionā sanāca PSRS, LPSR, vietējo padomi deputāti un mēs, jaunievēlētie, augstākās padomes deputāti. Kopā teorētiski būtu bijis jāsapulcējis apmēram 13 tūkstoši deputātu sūtņiem. Bet pēc maniem toreiz pierakstītiem neoficiāliem datiem sanāca 8086 deputāti un par neatkarības deklarāciju tur Daugavas stadionā, nobalsoja 8003 deputāti. Tātad praktiski 90% Es domāju, ka šī sapulce nebija sviests uz jau uzziestas sviestmaizes. Bet no nacionālistu viedokļa tajā brīdī tā nepavisam nebija padomi varas stiprinājums. Tā bija demonstrācija pret okupāciju un par valsts neatkarību. Tas bija aprīļa referendums. 4. Maija republikas spožums un posts. Tas bija spošs Latvijas intelektuāļu uznāciens, lai ar kāda un cik nu tīra katram bija sirdsapziņa. 4. Maija republika, kā valstisks veidojums, pastāvēja no 1990. Gada 4. Maija līdz 1993. Gada 6. Jūlija. Šo laiku var iedalīt divos spilgtos etapos. Pirmais, tas ir pārejas periods līdz pučam, divvaldīšana, un pārejas periods līdz 5. Saimai. Atbilstoši lielajam projektam 4. Maija republika. Kā pārejas valsts, paveica visus tai uzliktos uzdevumus, sagatavoja likumdošanu un pat iesāka tautas kopīpašuma prihvatizāciju un nodošanu kompartijas un valsts drošības komitejas politgrupējumu
īpašumā. 4. maija republikas laikā valsts vēl nebija nozakta. To masveidā sāka nozakt pēc 1993. Gada valsts apvērsuma. Bet 2000. Gadā Pasaules banka jau konstatēja nozakšanas faktu. Nedarbs bija noveikts. Rezultātā esam ieguvuši nomenklatūras, viņu vietējo un svešvalstisko mantinieku grupējumu privāto valsti. Varas un īpašumu nezaudēšanai tika izveidota atbilstoša kosmopolitiskā liberālisma ideoloģija. Alkatība radīja jaunu sociālo krējumu pēdiņās – kleptokrātiju. Vēlēšana vietā tika radīta politekonomisko grupējumu – politbrigāžu, tas ir, ko mums sauc pa partijām, iebalsošanas un apmaksas sistēma. Šie grupējumi dažādi pārgrupējoties, krustojoties, selekcionējoties, valda līdz pat šai dienai. Bet 4. Maija republikai ir arī cita vēsturiskā nozīmība. Tas bija cerību laiks laimībai, tas bija brīvestības laiks tautai. Toreiz, piemēram, nebija jāmaksā nodoklis par zemi un pastāvēja daudzas citas brīvestības, lai tauta varētu sevi realizēt. Bet tauta tās zaudēja jau 3. Latvijas republikas laikā. Tas ir, kurā mēs pat labam dzīvojam. Ap brīvības pieminekli atkal uzcēla žogu. Mēs atkal neesam saimnieki savā zemē. Mēs esam nogājuši pa apli, tikai diemžēl spirālē, kura ved uz nebūtību. Laiks pamosties. Doktors Valdis Šteins, Latvijas Republikas augstākās padomes deputāts, Latvijas Tautas frontes organizators un dibinātājs. Tātad es nolasīju tagad šo Valda Šteina rakstu, kuru viņam nekādīgi neizdevās nopublicēt, un Radio Merkurs ir pirmais, kurā šī Valda teiktie vārdi, šīs atmiņas, šīs domu salikums stāsta par notikumiem, kādi bija no 90. Gada līdz šodienai, un paskaidro, kāpēc mēs esam tur, kur mēs esam, cik tālu mēs esam tikuši, un kā tas viss tika noorganizēts, kā tas viss tika realizēts. Tur ir uzrādīti cēloņi. Atkal, ja kādam interesē, es varu šo tekstu iedot nokopētu. Man gan e-pastā viņš nav aizsūtīt, pat laba es viņu nevaru, bet kopijas varu iedot. Tāpat kā šo iepriekšjo runu, ko es divos politikas raidījumos lasīju apriļa sākumā. Un rūpīgi izlasīt rīt piekdien no 18. Būs atkārtojums šim politikas raidījumam, kurā mēs varam vēlreiz noklausīties, ja kāds neuztvēra šīs detaļas, jo tur bija pietiekoši daudz sarežģīti apgalvojumu un nesavelkot visus viņus loģiski kopā, grūti būs iedomāties un saprast, kā tas viss notikās. Bet, nu, ir noticies, un te nu mēs esam pa spirāli, nevis uz augšu, bet uz leju mēs esam nogājuši. Un mums jādomā, ko darīt, lai no šīs situācijas mēs izkļūtu, lai mēs vispārīgi šī bezdibenī nenogrimtu uz visiem laikiem. Paldies! Un uz sadzirdēšanos, cienījamie Radio Merkur klausītāji.